Pirms šī projekta es droši vien biju zaļknābis. Es nezināju, kā īsti saplānot, kā visu samanedžēt un kur skatīties, kur meklēt resursus. Jo pirms tam es biju tikai ar mammu aizbraukusi ekskursijā uz Lietuvu. Es biju tāds nobijies ceļotājs. Es noteikti nebiju tā, kas brauks vien pati kaut kur. Man vajadzēja kāds, lai man izplāno, lai man ir drošs, kad es tur nonāku, lai kāds par mani parūpējās. Bet tagad es jūtos drošāk arī pati ceļot un visu plānot pati. Projekts Discover EU Inclusion ir vienreizēja iespēja tieši 18 gadus veciem jauniešiem ar ierobežotām iespējām doties ceļojumā pa Eiropas Savienību. Viņš ir tiešām neticami dāsns. Tā tiešām ir brīnišķīga iespēja. Tiešām vienkārši ceļot pa Eiropas Savienību, mācīties dzīvi, mācīties ceļot, mācīties plānot savus finanses, mācīties tikt galā ar problēmām, kuras, protams, ka ceļošanas laikā būs, mācīties sadzīvot ar līdzbraucējiem un gal beigās, protams, arī tikt pie USPAS certifikāta. Man piedzīvojums bija apmeklēt 5 valstis. Franciju, Vāciju, Austriju, Itāliju un, protams, Poliju. Es šajā ceļojumā braucu kopā ar savu draudzeni. Kopumā es ceļoju 18 dienas. Visilgāko laiku mēs pavadījām Itālijā, 5 dienas Venecijā. Es ceļoju ar savu mammu un labāko draudzeni. Mēs ceļojām uz Poliju, Vāciju un Beļģiju. Projekta galvenais nosacījums bija ceļot zaļi, ja neizmantot mašīnas, lidmašīnas, kas nav baigi ekonomiski un labi vidēji. Palošu pasta īstenotajā projektā Discover EU Inclusion visi jaunieši ir tieši ar ekonomiskiem šķēršļiem. Tiem, kuriem nebūtu pašiem iespēja par savu naudiņu apceļot Eiropu. Tas, kas bija tiešām vajadzīgs, bija drosme. Drosme pateikt, jā, es ieguldīšu lielu savu darbu, plānojot, pārkāpjot pāri savām bailēm, saņemot visas iespējamās drosmes, cik vien ir, lai dotos šajā ceļojumā, teikšu tā, jā, avantūrīgā, tādā pārgalvīgā ar autobusiem, ar vilcieniem pa visu Eiropu. Šis ceļojums bija spilgts, bet spilgtākais bija noteikti paši vilcieni. Bija vilcieni, kuros bija pārāk karsti, bija vilcieni, kuros bija ļoti augsti. Vienā vietā, ka mēs tieši pusceļā gala mērķim, mums pasaka, ka tālāk vairs nav sliedes un dariet, ko jūs gribat. Un mums tāds apjukums, kā tā var būt un ko mums darīt. Un tiešām tad vēl citos vilcienos dziesmas tur skanēja, citi dziedāja, citi tur dejoja. Un tiešām arī bija ar vilcieniem, manuprāt, bija visinteresantāk. Man bija jūšanās par Parīzi, bet es uzzināju tik daudz jaunu par Austriju. Man kā latviešu cilvēkam, kā tausu iedzīvotājiem, bija ļoti, ļoti liels prieks redzēt īstus kalnus. Tiešām, kad braucu vilcienā, es pa logu skatījos un tiešām man sirsniņa ir sāk gavilēt. Pirms tam es, piemēram, ļoti ilgu laiku gaidīju to, un es nespēju noticēt, ka mēs par pilnībā praktiski neko, mēs tiekam uz ceļojumu, kā tas var vispār būt. Un tad ceļojums jau ir pusē, un tu tikai tad sajēdz, kas vispār noticis ir. Bet beigās arī gribējās uz mājās višķiņu. Man šis projekts deva ļoti daudz prasmes, piemēram, laiku pratību, protams, finanšu pratību un kā vispār tā plānošana notiek. Un, protams, arī digitālās prasmes, spēt atrast informāciju un spēt arī veikt rezervācijas internetā. Un arī, protams, kā rakstīt dokumentā, kā rakstīt projektā, jo ar to mums sākumā tiešām bija liels klupšanas akmens. Tas, ko man gribētos novēlēt citām organizācijām, kuras varbūt padzird par Discover EU Inclusion, noticiet, jā, tiešām šis projekts ir tieši tik dāsns priekš jauniešu, kā tas izklausās, ka viņam tiešām tiek iedota gan dienas nauda, gan ceļa nauda, apdrošināšana, atbalsts no biedrības, tas tiešām tā arī ir. Jaunieši neticēja tiešām, mammas neticīgi tā, vai tiešām, vai tur nav kaut kas slēpts. Nē, šis projekts tiešām jauniešiem ar ierobežotām iespējām ir neticama iespēja
ieraudzītu pasauli. Jo ceļošana jau nav stāsts tikai par braukšanu. Tas tiešām ir mainīt dzīves uzskatus. Es nezināju, ka es to varu izdarīt. Es domāju, ka es esmu tāds mazs, mīlīgs cilvēciņš, kas nevar neko daudz izdarīt, bet tomēr es varu un es pierādīju, ka es varu. Un jā, man mocīts. Es esmu priekā par sevi, ka es tā varēju uzņemties un aizbraukt un aizvest mūs. Pirms brauciena man priekšstati, galīgi nebija, jo es nezināju, ko man sagaidīt, nezināju, kas būs, vai viss izdosies, vai viss aizies pēc plāna. Bet tagad es varu teikt, ka paskatoties uz Eiropu, tagad no manām acīm, es varu teikt, ka tās ir mājas ļoti superīgiem cilvēkiem, ļoti jaunām pieredzēm un ļoti daudz svarīgā pasaules vēsturē. Šie 46 jaunieši bija no Vistāls novada. Un ieraugot, tā kā paskatoties, kas ir tālāk ārpus Talsiem, es saredzēju, ka šādi jaunieši būtu vēl un vēl, kur tiešām atbilst šim kritērijam ierobežotas iespējas.